tic man, saka Kristus, kas nemirstamies. Lūksimies, visvarenais Dievs, kas lūdzam, lai mēs vienmēr būtu vienotie Kristu, kuram iesurās izpieņemam svētajā komunijā, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Svētdienā tas tiks uzņemts šeit Eiropā, lai iesāktu tā ticības svētceļojumu un arī
sagatavotu jauniešu nākošajā jauniešu dienā Krakovā. Tāpat arī mēs gatavojamies Zēdienā, septembra mēnesī. Arī paldies visiem, kas ir iesaistījušies. Šodien arī varam īpaši lūgt par jauniešu līderu formācijas kursiem. Es vairāk dienu darbumā biju šeit arī mūsu draudzē. Precējāmies, ka varējam arī būt sadraudzībā un lūkšanas kopībā. Tagad pagodināsim svētā altāra sakramentu. Šodien ir savā veidā īpaša svētdiena, tā ir pirmā mēneša svētdiena. Mēs te varam tiešām novēlēt šo īpašo aprīļa mēnesi, šo laiku, kurā svinam ticības galvu.